Lai gan jau teju divus gadus teātrī notiek pārbūves darbi, valmierieši ir pierādījuši, ka tas nav šķērslis radīt augstvērtīgus iestudējumus, ko atzinīgi novērtē kritiķi un mīl skatītāji. Kā šodien preses konferencē Hanzas peronā pauda teātra pārstāvji, jaunā svētku sezona solās būt īpaši jaudīga. Tās fokusā būšot latviešu klasika un vīriešu koda apzināšanās. No Rāņa Jāzepa līdz Rozīša Valmieras puikām, no Atraitnes dēla līdz Belšvicas stāstu varoņiem tiks meklētas visdažādākās vīriešu čautnes. Protams, ka būs arī sievietes, jo kas gan ir vīrieši bez mātēm, sievām, mīļotajām un meitām. Un tāpēc, man liekas, būs ļoti spēcīga sezona, bet tā sezona tādā lielās atgriešanās mājās gaidīšana ar maziem svētkiem. Maz svētki būs katra pirmizrāde. Jau 5. oktobrī viena no sezonas mazajiem svētkiem solās būt Rāņa Jāzeps un viņa brāļa iestudējums Ineses Mičulas režijā. Mans stāsts būs par cilvēka ceļu. Par ceļu, ko šis indivīds vārdā Jāzeps iziet vīriešu cīņu. Man kā sievietē vienmēr ļoti interesanti vērot to maskulīno spēku, kas man nav dots, bet ir dots viņiem. Tad tas, kas šobrīd notiek mēģinājuma procesos, daudz atklāsmes par to, cik fiziskais teātris, cik vārda teātris var būt spēcīgs, ja strādā netik daudz teksts, bet cilvēka ķermenis. Un vīrieša ķermenis ir ļoti skaists, un man ir ļoti brīnišķīgi skaisti aktieri. Un mēs laužam to lūgu vaļā. Vīriešu smeldzes sezonā Jāzepa loma uzticēta gan Mārtiņam Mejeram, gan Akselam Aizkalnam. Man laikam vairāk šī loma nozīmētu pētīt to, ko nozīmē piedot. Jo lūgt piedošanu, manuprāt, ir daudz vienkāršāk nekā piedot. Un piedot, ja nelūdz piedošanu, ir vēl grūtāk. Visi 9 jaunie skatuves darbi arī šo sezonu tiks izrādīti Apaļajā zālē un Kurtuvē. Jolanta Mužniece, Artjoms Kočerjans, Latvijas televīzija.